Erigo ir ierīce, kurā apvienota pakāpeniskas vertikalizācijas iespējas un robotizēta kustība terapija, kas ļauj veikt agrīnu mobilizāciju un aktivizēšanu, kas ir droša gan pacientam, gan terapeitam veikšanu. Šī ierīce ļauj veikt pakāpenisku un kontrolētu pacientu vertikalizāciju agrīnā rehabilitācijas posmā, kas apvienota ar pasīvu apakšējo ekstremitāšu mobilitāti. Erigo visbiežāk izmantojam pacientiem pēc neiroloģiskām saslimšanām, piemēram, galvas traumām, cerebrālā infarkta vai muguras smadzeņu bojājumu. Šobrīd, kad aktuāla rehabilitācija pēc pārslimotas COVID-19 infekcijas, to pielietojam arī pacientiem ar samazinātu slodzes toleranci un kritiski zemu skābekļu saturāciju. Apakšējo ekstremitāšu kustības, ko nodrošina robotizēts mehānisms, ir nepieciešamas, lai veicinātu kardiovaskulāro stabilitāti, mazinātu ortostatiskās reakcijas vertikalizācijas laikā. Izmantojot Erigo, pacienti ir spējīgi ilgāku laiku tolerēt vertikālo pozīciju, salīdzinot ar parasto vertikalizācijas galdu. Kā papildus ieguvums šim mehānismam jāmin kontraktūru profilakse, spasticitātes mazināšanās, pateicoties lēnām, ritmiskām un ilgstošām kustībām pilnā kustība apjomā. Pēc vertikalizācijas ar Erigo fizioterapijas nodarbībā ir iespējams vairāk laika veltīt aktivitāšu trenēšanai, piemēram, vēlšanās, pārsēšanās un sēdēšanas veicināšanai. Ja personai, kura patstāvīgi nespēja vertikalizēties pakāpeniski, tiek veikta vertikalizācija, tas sekmē adaptāciju pozu noturēšanai ratiņkrēslā. Vertikalizāciju ir iespējams apvienot ar citiem uzdevumiem, piemēram, elpošanas vingrinājumiem, augšēju ekstremitāšu treniņu un kognitīvo spēju trenēšanu. Vertikalizācija palīdz ne tikai ortostatisko reakciju mazināšanā, tā veicina arī ķermeņa izpratni un apzināšanos, uzlabo elpošanas sistēmas un kūņa zarnu sistēmas darbību, kā arī uzlabo pacienta apziņu un emocionālo stāvokli. Ierīce ir iespējams izmantot papildus balstus un stiprinājumus, lai veiktu drošu un ērtu pacienta vertikalizāciju. Iespējams mainīt kustību apjomu treniņa laikā, mainīt kāju noslogojumu, soļu ātrumu, pieejami dažādi kustību režīmi. Kustības iespējams veikt aktīvi asistējoši, kas palīdz sagatavot pacientus gaitas treniņam. Papildus iespējams izmantot funkcionālo elektrisko stimulāciju, kas veic muskuļu stimulāciju atbilstoši gaitas fāzei. Indikācijas robotizētas vertikalizācijas iekārtas izmantošanai rehabilitācijā ir ortostatiskās reakcijas, izteikti samazinātas slodzes tolerance un skābekļa saturācija, muskuļu atrofija, izteikta spasticitāte apakšējās ekstremitātēs. Šo ierīci ir iespējams izmantot gan pieaugušajiem, gan bērniem, ja kāju garums ir vismaz 69 cm un nepārsniedz 104 cm. Kontraindikācijas robotizētas vertikalizācijas iekārtas izmantošanai rehabilitācijā ir izteiktas kontraktūras apakšējās ekstremitātēs, ķermeņa svars virs 135 kg, nav iespējams pielāgot stiprinājums atbilstoši ķermeņa proporcijām, sāpes, ādas nobrāzumi vertikalizācijas laikā, akūtas kaulu struktūras izmaiņas, vaskulāri traucējumi apakšējās ekstremitātēs, vispārējās kontraindikācijas, paaugstināta ķermeņa temperatūra, iekaisuma, infekcijas pazīmes, izgulējumi un brūces.